Labdien, dāmas un kungi! Ētrā raidījums attīstības kods. Ar rekordlielu apmeklētāju skaitu šogad noritēja 8. Baltijas biznesa un tehnoloģiju izstāde un konference Rīga.com. Latvijas tehnoloģiskais centrs, kā Eiropas biznesa un atbalsta tīkla partners, Latvijā jau darbojas vairāk nekā 10 gadus. Mūsu galvenie uzdevumi Eiropas biznesa atbalsta tīkla ietvaros ir tehnoloģija pārnese un pētniecības rezultātu komercializācija. Kopumā gada griezumā mums ir vairāk nekā 10 veiksmīgas sadarbības piemēri un rezultāti, kur Latvijas uzņēmumi vai Latvijas zinātnieki noslēdz sadarbības līgumus ar Eiropas Savienības zinātniekiem un uzņēmumiem. Eiropas biznesa atbalsta tīkls, jeb Enterprise Europe Network, ir Eiropas komisijas projekts, kurā Latvija piedalās jau 11. Gada pēc kārtas. Šī projekta mērķis ir palīdzēt maziem vidējiem uzņēmumiem, universitātiem un citām organizācijām attīstīties starptautiski. EN partnerus var atrast 65 pasaules valstis, un mūsu galvenais uzdevums – palīdzēt atrast sadarbības partneris gan biznesa, gan tehnoloģija, gan inovāciju jomās. No pakalpojumiem, ko mēs piedāvājam, ir galvenokārt inovācija auditi, tehnoloģija auditi, sadarbības profila sagatavošana un publicēšana, kā arī dalība kontaktbiržās. Latvijas tehnoloģiskais centrs Eiropas biznesa atbalsta tīkla ietvaros piedāvā uzņēmējiem arī veikt inovāciju un tehnoloģiju auditus. Tas ir tiek veikt padziļināta izpēte par visā uzņēmumā noteikošiem procesiem, nosakot stiprās vājās puses, šķēršļus priekšrocības tā attīstībā, izvērtēt inovatīvā kapacitāte uzņēmumā, kā arī beigās uzņēmums saņem rekomendācijas no mūsu ekspertu puses, kā uzņēmumu tālāk attīstīties. Šogad viens no tātad inovatīvākajiem jaunuzņēmumiem, kas ir sadarbojoties ar Rīgas Stradiņu universitāti, ir izstrādājis šobrīd unikālu risinājumu. Tā ir virtuālās apmācības platforma, traumas simulators, neatliekamās palīdzības sniegšanai. Traumas simulators ir programmatūra priekš mediķu apmācības. Sadarbībā ar ASV armiju izveidojam šo simulatoru, un arī iesaistīt ir Latvijas tehnoloģijas centrs, pateicoties, kam mēs esam šeit un demonstrējam. Tikko satiku igauņu investoru, kas ieinteresējās. Jā. Mēs taisam aplikāciju insulta pārcietušajiem cilvēkiem. Tā ir pirmā šāda veida aplikācija, kas dod fizioterapiju, psihoterapiju un praktiskus padomus, kā arī izglītošanu, kas ir insults. Reklamējam mūsu jauno lielo iekārtu, kas ir liela diapazona kustība robotizēts simulators, kuru dalībnieki var pat apmeklēt un izbaudīt reāli dzīvē. Esam sakuši projektu ar tādu jauku nosaukumu Robot Teacher. Ja tātad mērķis, nu teiksim tā, izveidot robotu, kurš spēs lasīt un vadīt nodarbības gan studentiem, gan skolniekiem. Mēs apkalpojam klientus sākot no bankām, lai palīdzētu viņiem ieviest sejas atpazīšanas tehnoloģijas bankomātos, līdz pat sprākstošu objektu atpazīšanu metālūžņu šķirošanas vietās, un līdz pat parastu kameru izmantošanai, lai saprastu, kāds ir precīzs cūks varas fermās. Mūsu uzņēmuma izstrādātais produkts ir robotizēta hokeja treniņa iekārta, kas spēj izdarīt piespēles metienus, sakojot spēlētājiem ar stereo kamerām, kas mums ļauj izsekot spēlētāju kustībām, pozīcijām laukumā un izdarīt piespēles, kā to darīt reāls spēlētājs. Mūsu risinājumu pašreiz jau izmanto top hokeja klubu Eiropā, gan Krievijā, gan Šveicē, kā arī nākotnē mēs plānojam savu produktu prezentēt NHL, kā arī attīstīt līdzvērtīgus produktus citos sporta veidos, kur šobrīd fokusējamies uz beisbola tirgu.